Uche Nsonwu, 5. numurs. Philips Bro, 9. numurs. Jones Hollands, 13. numurs. Dylans Page, 15. Un Rašats Raits, 24. numurs. Rašats Raits pirms šīs sezonas bija jau tā kā bija nomērķējis Eirolīgas virzienā. Jo bija pauk rindās, kas cīnījās par tiesībām spēlēt Eirolīgā. Bet nu tālāk par vienu spēli kvalifikācijā komanda netika. Un arī pauk rindās Raits vairs nepalika, tagad spēlē Francijā. Sovnu un Meiers, laukuma centrā lūdzīgi nepacietīgs ir Meiers. Nu, kaut galā Sovnu it kā izsit bumbu, bet to savāc Ventspilnieku. Sovnu uzreiz sāk ar savu ļoti agresīvu darbojās aizdzīvā šis spēlētājs, arī uzbrukumā. Nekautrējās dažādos veidos bakstīt un grūstīt savus pretspēlētājs. Protams, ko ļauj viņa auguma parametri. Noteikuma pārkāpums. Ārkārtīgi izbīnīts ir Page. Nu, tiešām jāsaka arī es nedaudz varbūt pabrīnīšos par šo piezīmi, bet nu piezīmi satrečiem daudz to neapspiedīsim. Mačs turpinās galu galā. Ojojojojoj, un nesapratās tur Ventspilnieki, kam īstā piespēlēts vēl bija domāt, un piespēlē galu galā sancensim rokās. Un Page atklāja mača rezultāti ar tālmetienu. Lūk tā, vienā bija veiksme, otrā bija totāli neveiksme. Zaudēt bumbu un 3 punkti. Dienē. Uzgūžās Sovnu. Bērziņš. Protams, ļoti vajadzīgs ir labs sākums Ventspilniekiem, lai tādu... To šeit, ka jau tā spriedze ir pirms mača. Lūk tagad Page mēģina nokārtot piezīmi Bērziņam, bet nokārtot Bērziņam 2 punktus. Ļoti jau tā eleganti nogādzās Page, protams, bija. Bija kustība no Bērziņa puses ar roku, bet nu vai nu Page kungs nedaudz par vēlu izdomāja, ka jiem jākīt, bet tas ir pārāk tietrāli, tiesneši neuztierās uz šādi gājienu. Otrais uzbrukumā ir tā, ka paveicās Raits no tālās distances, nav precīzs. Jahmaram Youngam paliekusi bumba. Youngs iet uz apakšu un nopelna gadu tādu piezīmu uzbrukumā. Nu tagad krustās šķērsām dažādas vilpienas mums te ir bijuši jau. Nu, parasti, ka ir bijuši un nav bijuši. Tagad Jahmaram Youngam piezīmu uzbrukumā ļoti tā paliecoši viņš gāja uz priekšu. Nebija īstajā pusaplītī iestājies vēl sācens. Uzgāzās viņam virsū. Youngs, nu, noteikumu pagāpums. Par kaut ko ļoti neizpratnē ir Luka Pevičevičs, Roans treners. Kaut ko savam asistentam varēja tā pārmetas, mēs dot vēlās viņš, lai komanda ātrāk no aizsardzības uzbrukumā pāriet. Nečamājās ar auta izmešanu un skatīšanos riķī. Nu, kā nekautrējās no tālās distances uzbrukt. Roans komanda, pirmajā mačā nebūtu tur fantastisks sniegums no tālās distances. Tomēr tagad nevienā uzskumā nav bijis mēģinājums pieiet tuvāk grozam, izmantot Sovnu iespaidīgos plecus. Dienē. Sarežģīts metiens un nav arī, ka pacīnties par bumbu tur. Nu jāiesmet tagad tukšie un pēc tam jāsāk mēs tiekšā Ventspilniekiem. Lūk, šī ir vieno sadarbībā, bet kur Ventspilnieki tieši ļoti aktīvi centās atrast pret zāles. Neteiksim, ka ļoti veiksmīgi tas bija sanācis, bet kādā ziņā piespēja kļūdīties sancenčiem. Un jau ir pa kādai kļūdai abām komandām. Gandrīz nostaigā tagad Bērziņš tā izskatījās. Dienē atkal spēlēs viens pret vienu, tā arī dara. Un 2 punktu skaitās! 2 punktu ir grozā! Šeit uz pirmo soku kāds uzsit tur dienē. Nē, tomēr ar korpusu nepareiz Jones Hollands nospēlē. Tas būtu arī vienalga, kam tā piezīme un par ko, bet piezīme ir fiksēta. Un 2 punkti un vēl sodmetiens dienē. Ļoti apmierināts arī pats mādībī, pats sev apsēca tāds citiem pa krūtīm. Nu, pirmais ir metiens bija neprecīzs, protams, gribas to veiksmi sajust. Tagad arī sodmetienos. Sodmetienā ir precīzs dienē. Raits dodas uz priekšu. Ilgu dikti skaidrojās tur francūži. Kap tad tur, kur tad tur jāiet. Raits pēc Bērziņu. Ātris metiens, nav precīzs atkal. Nu, atkal ne...
Nu, vai tā ir Ventspilsnieki tiešām lieliskā aizsardzība šobrīd neļauj iespēlēt bumbu uz groza apakšu. Sonu, nu drīz būs treneris spēs spiest viņiem tikai malā, jo nu pārāk liels vajadzības viņiem tur nav Bēziņš. Īsts stāmeties Bēziņam. Raiņas līdz galam tomēr neiet. Prasa iespaidīgais Učena bumbu un grūžās uz priekšu, un Bēziņš nopēja pret viņu piezīmi. Groz gan neskaitās. Nu grūti apturēt šādi te miesas būs spēlētāji. Kurš ir izdomājis, ka viņam ir jāaiziet līdz groza apakšai. Viņš vienkārši nostum nos pret spēlētāji. Nu. Var mēģināt kaut kā piespiest viņam pārkāpt noteikumus uzbrukumā. Diez vai tas arī pārāk ietekmēt šo te spēlētāju neliekās. Tā, ka viņam tas kaut kādā veidā iedzīt kaunā vai kaut kas tablītīs. Mazāk par 10 sekundēm uzbrukumā jau ir Roans komandai. Raids. Oi, nu paveicās, vienkārši paveicās tagad francūžiem. It kā apturēja Raitu, izdevās jau atdot tomēr piespēlt, un klāt tādu, ka nu, tā, Čenam izdevās nocelt šodien būmu Ventspiliekam no rokas. Neišķiet uz tālo, un drīzēm būs 4 minūtes spēlēts. Meiers, bet Peidžu ir precīzs. Nu nav tiešām tukšs tribīns šodien Ventspilī. Gribētos vēl kādu troksnīti vairāk. Kopējiem spēkiem tur Ventspiliek aptur. Šo te gājienu uz grozu. Raids. Un pārkāp mums tagad Abernethyiem acīm redzot. Ļoti daudz dažādi mājkustību Raita izpildībā. Un zaudē. Kājās netiek līdz Raitam Abernethys un būs arī 2 soda metieni. Un tāds murdošs klusums zālē, neskapēc jau metiens izpildotam ar sanceņš basketbolists. Tas tiek ļauts darīt absolūtā klusumā un mierā, nevienam nekāds pretendijas nav pret to, ka francūzis izpildīs. Franču amerikāns izpildīs sodu metienu. Nu, ļoti zolīti pagaidām Ventspils tribīnes uzņem franču komandu spēli. Nu, kaut kāds neliels spiedzieniņš ir. Raits saka man vienalga, es iemetu arī otru. 7-7. Un spēles tenis pajam nav pārāk ātrs. Nu, to arī varēja gaidīt un var saprast. Ļoti svarīgs mačs galu. Galā Mārtiņa Meijerā 2 punkti! Un šeit bro ir tas, kas pārkāp noteikums. Vienīgais īstenais francūzes laukumā. Jā, Filips bro pārkāp noteikums. Mēram iespējams 3 punktu gājienu izveidot. Nu, ļoti iespaidīgs Nsonwu. Un mēram specīsēm no sometie līnijas. Pagaidām Jahmars Youngs pilnībā par bumbu liek aizmirst Holandam. Nedēļas nogalē Francijā šādā situācijā. Aptuni Sonwu! Ventspilsnieki! Tiesneši saka arī bez noteikuma pārkāpuma, nekā tur tādi vīriņi nebija. Ojojoj, Jahmars Youngs! Bet sanāk piespēle Meijerām! Youngs mēģinājās no tādu pārliecības kaut kādu devu iedot, bet tie sanāca ārkārtīgi neprecīzi, bet mums ir Martins Meiers, viņš savāca šo te bumbu kapu piespēli un pēc tam vēl noteikumu pagājumus, bet viņu Holandam jau otrā piezīme. Pilnīgi iespējams, ka sekos kādu maiņu, otru maču pēc kādas Holandam. Jo neveiksmīgs maču sākums. Nu šoreiz jāsaka tas tāpēc, ka Ventspilsnieki labi papētījuši, kā Roans basketu spēlē. Pirmais ieripoja, otrais nav precīzs, bet esam vadībā un vēl vien tāda veiksmīga epizode, kā no situācijas, kas jau draudēja izvērsties nepatīkam, tomēr ir viens punkts mums ir dabūts un piezīme tam pār sancencim. Holands, pirmais metiens viņiem no spēles, tas nav precīzs, atstās, bet 24 sekundes
pulksteni bumba. Šādā situācijā jāpārtrauc mačiņš bumbu Ventspilniekiem. Pavēdā Miers uz atdu komandu soliņa, nevienu maiņu īsti gatavot netiek. Gundars vēl tā nosteigā gar soliņu kaut kādās pārdomās, bet tās nav, laikam pārdomās vai kādi jāmaina vai nav. Ā, nē, lūk. Roanne basket gans pieprasīs maiņu. Oj, Martiņa Meijera! Trēner kunga lūdz paskaidu Martiņam Meijeram, ka ir iespējams bumbu triet grozā no augšas. Ar augumu, ja tev ir 207 cm augums, un tu neesi pārlieku resens, kāds Martiņš noteikti nav, tad ir iespējams ietriek bumbu grozā no augšas tādā situācijā. Nu, lūk, saņem pēdī 3 punktus. Un no lieliem plusiem, kas varēja būt, tagad tikai plus 1 ir palicis. Kaut kāds tāds iedzimtais kautrīgums, laikam Mārķiem liedz triet bumbas grozā no augšā, situācija ir jātries. Iespiež tur Bērziņu, bumbu nezaudē, bet pēdējā sekundes uzrukumā Abernethys. Sarežģīts meties, nav precīzs un Holands izcīna bumbu. Uzreiz divas maiņas gatavo franču klubu treneri. Bet par to laiku viņa komandai ir iespējas pārņemt vadību. Solo no groza apakš, bet garā vēlreiz, nē, ots piegājas tam arī ir precīzs. Nu, nav pārāk veikls šis spēlētājs, bet tieši kā veiklumi, jā, ir tāpat variāti, kā dabūt bumbu grozā. Nu, skaidrs, viņa darbība liekas arī amerikāņu futbolā, šis cilvēks nepazūst nekur. Labs aizsargs varētu būt arī tur. Mamma dīdījā, nē! Efektīgs un efektīvs caurgājiens. Jau trešais cilvēks rezervists uz maiņas soliņas. Soliņa Roanas komandai, nu, gluži kā hokejā gatavo maiņu tagad francūži. Vēl viens tāvetiens pēģam. Jau trešais trīnīts ir viesiem Ventspiliekiem, bet nebaudos tāvetiens neviens grozā nav vēl krits. Dienē. Jungs. Nē, nevar viņš tur mēs, Peičs klāt ir, Jungs tātad atbrīvojas, bet tu ir precīzs, tēc bija Bro, kas traucē mest Jungam, Jungs, Bro tam ir apspēlē. Tagad Bro izkomandē vīrs, kāda būs sastādarbība, pie Holanda bumba. Peičs, Bro, pēdējās sekundes. Tu 3 sekundes pārkāpums Songu. Ļoti ilgi iespaidīgais centrs gaidīja, kad jau kāds iedos bumbu. Gal galā to saņēma. Bet ne bez noteikuma pārkāpuma. Tādā ziņā, ka 3 sekundes. Arī Ventspiliekiem 2 maiņas. Stīvens Grejs un Ronalds Zaķis laukumā. Nu, kas iznāca laukumā Roanne basket, gan jau spēles gaitā tiks ir bez skaidrībā, ļoti daudz iznāca laukumā tur. Molokūdijā Bete, Kodivārs spēlētājs ar certo numuru, Maikls Mokongo sestais numurs. Ronalds Zaķis pierakstās punktu guvējiem. Un arī Richards Jacksons. Nedaudz vieglāk palika groza apakš sācenčiem. Nu, arī Ventspilnieki palaida laukumā Ronalda Zaķi, vai nu ātrāk, bet nu vieglāk īsāk nedaudz par Mārtiņu. Izmāna Peičs Bērziņu un arī precīzs. Nu, Peičs 6 punkti jau viņam. Ļoti pārliecinoši realizē savus metienus pagaidām. Jungs uz grozu apakšu, vēl cerēja uz piezīmi, bet galvenais, ka bumba ir grozā. Viens tāpēcēt Ventspiliekiem ir bijis pirmajā ceturtajā pagaidām. Līdzāties pēdējā minūte jau. Nu, neesam tipiski Latvijas metēja komanda. Un nosaigā. Izkāpa autā. Izkāpa augšā Jacksons. Ļoti plašas tāds mājņkustības. Jau sāksies ceturtais pēdējā minūte. Abernethys tur labi atbrīvojās, nevis, ka Jungs tomēr ņem piespēli izdarīt. Zaķis pret Jacksonu.
Uzbruks pats vai spēlēs ārā, mēģina pats uzbrukt, diemžēl sapinās tur nedaudz izlaiž. Tās jādūrās pie Jacksona, izlaiž izšķuka bumu ārā Ronaldam. Un tad prātīgi veido savu uzbrukumu francūru. Neuzbruk grozam tagad, Jacksons pret zaķi. Un arī met garām un savāc aizspliek bumbu. Gundars vētrād mierīgi pēdējās sekundes. Spēlējam līdz galam. Nu, kā beigās, ko darām, iedodam bumbu Stevenam Grējam uz trīnīti. Pēdējās sekundes un Jahmars Jāngs pats uzbruks ir skaidrs. Ai! Ārkārtīgi sarežģīti metieni gandrīz realizēja Jahmars Jāngs, pēc tam zaķis gandrīz pagūp pielabot vēl. Nedaudz nepaveicās, bet esam vadībā 19-17. Tiem, kas nezinu, kad jau otro kārtas kārtas ir mūsu mīļās basketbols un Ventspils karsēmētājs. Un tagad patīkams moments, bet kā Ventspils karsēmētājs tiek sumināts ar otro Latvijas čempioņu titulu. Karsēmētaņu mačos. Un kluba viceprezidents Guns Blumbergs. Sveiks viņus! Rožlapiņas basketbola laukumā krīt. Biezā slānī. Un karsēmētnes pie reizes arī nedaudz piekop tur laukumiņu. Protams, basketbolistiem pa zaļumiem mīcīties. Nav īsti pareizi. Klubu viceprezidents ar direktoru arī nedaudz piekop laukumu. Nu, jādomā, ka tagad pa šiem te dēļiem Ventspiliekiem skriesies vēl ātrāk un vēl vieglāk. Tādā karsēmētneņa solī kārtīgā. Skaisti līriski melodija, nu tagad gan visi līriki pie malas. Turpinās basketbola cīņa. Nu, domāju, pirmais desmitais ļoti labi varēja just to, ka šis mačs ir ārkārtīgi nozīmīgs. Ārkārtīgi centīgi darbojās abas divas komandas. Ojojoj! Atnāca un uzmet un iemet Maikls Mokongo. Izlīdzina rezultātu. Mēs liekam, Sems Vilārds ir devies laukumā. Un pēc savainojuma nav varbūt tik spoži šis spēles vairāk Vilārdām, bet lūk! Tas ir Sems Vilārds, tas ir viņa darbiņš. Tieši ar to, par to simpatizē viņš Ventspils līdzutējiem. Ar savu cīnītāju raksturu Grejs tagad no Sūrīša. Trīs punkti! Pirmais pēcīties tāmetiens arī Ventspilniekiem. Sancenčiem gan to ir bijis vairāk, taču galvenais, ka esam tagad vadībā. Vēl viens trīnīts, peču met garām, maziņais Mokongo, tur kādīgi pacienās, ne, tas bija diabete. Diezgan līdzīgi tā divi, tie basketbols manis mums liekas līdzīgi, Mokongo un diabete. Jāngs atkal met garām. Džabaram šodien labi sanāk tāda caurgaina, varbūt, ka nevajag aizjauties šiem saģitiem metieniem, bet paraustīt Sancenč ar caurgainiem. Mokongo kļūdās. Grejs negaida piespēlu nostaigā. Ajajajajajaj. Viss jau pareizi no Vilārda pusmi. Grejam bija jāgaida tomēr šitie piespēli, jo iespēja ātrējiem uzrakumu, tas noteikti ir jāizmanto. Grejs citās domās bija, ņemžēl.
3 no 7 tālmetieniem realizējuši ir Roanne basketbalspēlētāji pagaidām Ventspiliekiem izmesti 3, trāpīts 1. Jahmars Jungs ar Todd Abernethy un reiz nav bijuši atpūsties sacenšiem. Dilans Peičs visu laiku spēlē. Vēl viens iespaidīgs sāgājiens. Maloku diabete šoreiz to noslēdz. Un noteikumi pārkāpums Tomā Larkuī izpildījumā. Tā, nu žēl, ka neizdevās iesākt ar tādu labu tādu triecienu trīs punktus un paķēt bumbu un vēl kāds punkts. Bet nu galvenais, ka esam vadībā. Jā, turpinās spēlēt stabilu labās pusēs. Ronaldam Zaķim ar krēlīti metiens nav precīzs. Daudz tur netrūk, bet nekāds puspunkts jau basketbolā, kā zināms, neskaita. Bumā jāskrīt caur tīkliņu, tas šoreiz nebija. Jāspēlē aizsardzībā. Nu, ļoti zimenīgi basketbola cenšas spēlēt. Ap mazie Roanas basketbolis. Džeksons met garā, bet pats arī savāc atlēk šo bumu. Nogas ļoti labā tur pozīcijā viņš bija un pats arī ilgu dikt metā. Tur kaut galā trāpa izvirsvādībā viņš. Roanne basket, 4 punkts pēc kārtas guvuši franculuši. Reis! Uzrakuma piezīme fiksēta ir Semam Villardam. Neveiksmīgi līdz bloks. Nāk Sonmu laukumā Roanne basket. Un Dianē nāk Ventspiliekiem laukumā. Tas mēs, ka Stīvens Greis mums būs saspēles vadītājs šobrīd. Divžēl kļūda, neizdevās atgūt vadību. Tagad labi jānaspēlē aizsardzībā. Sonmu skien līdz bloku. Ilgi triblējās Mokongo. Izlien Ronaldam Zaķim tā pa padusi un arī dabūvo bumbu grozā. Nu, amizanti tādu grozu guvumu. Protams, ja neņem vairāk mēs to, ka tas ir pēc mums tomēr guvuti grozi. Tā kā jautrības maz. Larukvī vēlreiz pārkāp noteikums. Martins Meiers atgriežas laukumā Ronaldu Zaķa vietā. Nu, protams, viņa klients Sonumu pirms kādu brīdi iznāca laukumā. Lielais puika Sonus sūdās tiedašiem, ka Meiers viņa grūsta. Pats tā kaujas pozā nostājas. Viss beidzās normāli. Bez liekiem asumiem. Jahmars Jungs 3 punktus realizē. Atkal neizšķiets mums uz tablo. Sonu. Nu, teiksim tā, gandrīz nostaigās. Sapinās tur. Iestrēga. Meija ir apkampienos. Nē, neļauj iedot piespēlu centrā. Diabete. Pats arī atlēk šos bumbus, līdz pats teicis. Bet tur ir Sems Villards, viņš neļaus citie paņēt bumbu, ja pats to var izdarīt. Villards. Dianē. Dianē nogādā bumbu Meijeram. Tas, ka tur krīta Sonu, tas neko nenozīmē. Viņš krīta zem grozi, tur drīz grūsīties, kā nu tikai. Un mums ir minūtes pārtraukums acīm redzot. Nedzirdējot, ka Roanne basket to pieprasīja. Ventspils viennozīmīgi ir biznesa lielvalsts. Te viss notiek. Perfekta infrastruktūra. Ceļi, dzelzceļi, prāmas satiksme. Sakārtot nodokļu sistēmu. Ievilkts optiskais kabelis. 10 gadu laikā 20 jaunas rūpnīcas. Ventspils augstskola un biznesa inkubātors dod ārā jaunas talants. Nav brīnums, ka pat Financial Times raksta par vietām, kur investoriem vislabāk ieguldīt līdzekļus. Šanhajā, Dubajā un Ventspilī. Neviens cits Eiropā pat tūlumā nestāv. Ja kaut kur ir vērts taisīt biznesu, tad tikai Ventspilī. Ventspils – vieta jūsu biznesam. Piecas punktus pēc kārtas, samet basketbola klusa Ventspils. Un Luka Pavicevičs
pieprasīja minūtes pārtraukumu, lai izstāstītu saviem padotājiem, kā nepieļaut šādas te mainnieki izdāvēns, acīmredzot tāds bija viņa mērķis. Nu, protams, arī Gundars Vētra stāstīja savus pārdomus par spēli, arī Ventspiliekiem ir tāds vājuma brīdīts. Raids atgriezīsies laukumā. Raids atgriezīsies laukumā Roanne Basket, kaut ko tur. Aleksandrs Gorškovs skaidro Roanne soliņiem un treneriem. Ventspilnieki bez maiņām. Un arī Jones Hollands ir atpakaļ laukumā. Pirmā ceturtdaļa viņam bez punktiem pagāja. 8 punkti ir Dylan Page rēķinā. Oj. Diabete. Iespaidīgi sāgājums, iespaidīgi 2 punkti. Izdēc Jahmars Youngs, lai nobloķē šo te metienu, bet diabete karājās vienkārši gaisā, zemē nekrit. Pirmais nokrit Youngs, seko sitiens par rokām un izdevās iedabūt bumbu grozā. Un 3 punktu gājiens un atkal vadībā jau ir Roanne Basket, numērs minūtes pārtraukumu ļoti veiksmīgi atsākuši ir Sanceč. Nu, pateicos tieši vienu cilvēku aktivitātē, var teikt. Tagad Youngs izmāna diabete un arī atbūda precīzi metienu. Moloku Diabete un Michaels Mokongo ceļlēs sākumā ar tādiem interesantiem sārgainiem turpat precīziem izcēlās. Tagad labi piespēli uz Sovnu. Un piezīm Grejiem atsiemredzot. Stevens Grejs pārkārt noteikums ir groz. Būs 2 sodu metienu, redzēsim, kā ar sodu metienu šitā spēlētāja. Man liekas, ka galīgi slikti arī nebija. Nu, pirmais pat ļoti labi lido grozā, rautāts tiek izlīdzināts otrās ceturtdaļas vidū. Un kas būs tālāk? Arī otrs metiens ir precīzs. Nu, zem groza tik veikls neizskatās dažbīt Sonvu, kā viņš metas otrs metiens. Būs viens Roanne Basket. Nu, pagaidām tie skaitlīši cipariņi vainās tā uz tablo, kā to arī varēja gaidīt. Un arī spriedze labi jūtam ir laukumā. Nu, tā nedaudz pasīva Ventspilnieki veido savu uzbrukumu, jau mazāk par 10 sekundēm. Meiers, bet pēdējais pieskarās tomēr. Diabete pēdējais pieskarās. Diskusija pulciņš tur atkal. 2 sekundes Ventspilniekiem. Labi jau bija domājis Grejs, bet labi arī to visu saprat Sanceņš. Un aizskār bumbu Sonvu, pēc tam arī diabete patraucē. 2 sekundes Ventspiliekiem, labi piespēlē! Dienē! 2 sekundes pat nevajag Ventspiliekam, bet tiks līdz brīvām metienam. Ļoti skaista epizode, ļoti zīmenīgs izrāviens Dienē izpildījumā un laicīgi piespēle no 2 punktu groza apakšas. Diabete tagad no tālās distances izmēģina roku. Pagalam neprecīzs, lūdzu, tā turpina, tā var šit, tā var mest. Vilards. Youngs. Nu, viss tā pa perimetru Ventspilnieki stāv. Ganīts izlaiž bumbu. Youngs Vilāts iet uz grozu apakšu. Nu, jā, tiek nosūt tomēr piezīme. Kāds 3 rokas mēģināja apturēt Vilāts. Kāds arī trāpīja. Kurš būs vainīgais? Šiet Dylanam Pēģam. Jā, Dylanam Pēģam otrā piezīme. Sēms ir vārds soda metiem līnijas. Izlīdzina. Nē, jā, pareizi aizmet garā. Pirms tam diabeta tālmetiem, tā kā es izlīdzinu rezultātu tagad Vilārds, bet palielina Ventspilnieku pārsvaru. Un palielina vēl mazliet. Nu, Raids atkal ķēries pie saspēles vadīšanas, arī Broja devies laukumā, tagad ar startu piecinieku tagad spēlē Sanceč. Nu, Ventspilnieki gan īsti ne.
divi spēlētāji nemaz nav no satpiestēja kļūdās Peičs ar tāvetienu. Nu, kamēr Ventspiliem izdevās tās atsēķis turēt grozā tālumā, kamēr spied daudz mēs tālmetiens, tikmēr viss arī mums gāja veiksmīgi, nu tagad nedaudz pasteidzās Grejs tomēr. Un, nu, paldies Dievam netrāpīja Sonu no groza apakšas. Pasteidzās nedaudz Grejs tur ar metienu, tur vēl nesenāca arī aizsardzībā veiksmīgi atgriezties. Nu, vēl jāpārkāp noteikumu, bet masīvo Sonvū. Šoreiz viens no diviem. Neliels ieguvums ir līdz ar to. Vēstniekiem Artūrs Stelnieks pirmreiz gatavojas doties laukumā. Meiers nevis pastu driblēs, nevis nenāk viņam pakaļtāt, paņēs būmu rokās, nu kaut kas ir jādara. Labi, bet to pēdējās sekundes, Grējiem atkal tāds sarģīts metiens, tās arī no precīzes Meiers savāks būmu, jā? Pacīnās viņš tur labi. Sonu iespēju nedaudz noslinko, tā izstiepjās, bet neuzlec. Vēc man liek pat atkārtotu uzbrukumu. Jānks. Nesanātā bumbas kustība Ventspiliem. Čabars Jānks! Uz četri laukuma saimniekiem. Uzreiz neizteidz ar metienu, nedaudz pamānī bro. Labāk sagatavoja metienu, un tas ir precīzs. Sonu pēc Meijeru. Un Meijeru noteikuma pārkāpums, nu. Neapiennāts Roans centrs, ka nevar trāvīt no spēles nekā. Jahmars Jāngs jau reiz dodas atpūsties. Tu sev neciņot tā laukumā. Un Sonu īsā laikā jau trešo reizi uz sodumetie līnijas. Trīs viņš ir sodumeties no četriem realizējis. Tagad no pieciem četri. Tā kā, lai kā izskatās šis spētājs, viņam arī ir metiens. Tomēr nav tā, ka tikai... Nu, audzināšanas darba atkal frācožiem. Džeksonam jāsakārto krekls. Lai cik fiziski smaga šī te spēle, tomēr mums ir viss zolīti. Un bez kādām pretenzijām tas ir tiek darīts, uzbrukumā dodas Ventspilnieki. Stīvens Grejs rāda, ka metīs tūlīt, no viņš tomēr nedara. Dienē, Džeksonam šeit tā lārā iznācis. Dienē tā atbrīvojas Dienē tomēr un ir precīzs. Izskaties, ka pazaudēs būtu tās Dienē, nesanāciem tikt garām, šeit tas bija Holands. Bet galvā tomēr tiek viņš līdz metienam. Nu, Holands ir otrā sezona Eiropā, pirms tam Auskolā spēlē viņš tikai. Otrā sezona Eiropā, otrā sezona Roans komandā. Tā kā nav viņš tādiem pieredzējušākiem spēlētājiem, bet neapšaubām viens no līderiem komandas. Kuru Ventspiliem pagaidām izdevies noturēt uz nulu, kas ir ļoti patīkami. Nu, atcīmēsot, tas nav pārāk patīkami Lukam Pavovičam, un viņš sūta laukumu atpakaļ Moloku Diabete. Ļoti eksplozīvi tādu spēlētāji. Ojoj, mēs arī pazaudē bumbu līdzens vietas, bet nu viss kārtībā. Grejs no tālās distancēs netrāpa, un kas bumba izcīnīs? Meiers! Meiers! Hei, divu punktu grozā! Lieliski epizodi, cīnāmies līdz galam un arī veiksim pagaidās uz mūsu pusi. Šeit Dilats Peišs, tas bija, kas pēdējais pieskārās bumbai, bumba atlēc pie Meijera, kas tev izskatījās, vai es nepiedalās tur cīņai. Un kā tagad Luka Pavovičs sadod savai komandai, tiem spēlētājiem satotās rezervi visu soliņu. Autā bumba, jā, bumba ir autā.
Prasās tagad tehniskā piezīme pēc tādas spēriena bumēra kāju. Nu, nē, tehniskās piezīmes nebūs, būs minūtes pārtraukums. Rīgas Technologies ir Latvijas programma izstrādes uzņēmums, kas izstrādā lietotājiem draudzīgas un unikālas informācijas sistēmas. Rīgas Technologies ir izstrādājis virkni inovatīvu e-pārvaldes risinājumu, tai skaitā pirmo elektronisko iepirkumu sistēmu Baltijas valstīs. Latvijas valsts portāls latvija.lv nodrošina Latvijas un ārvalstu iedzīvotājiem pieeju Latvijas valsts institūcijas sniegtajiem e-pakalpojumiem bez maksas 24 stundas diennaktī. Rīgas Technologies izstrādājas risinājums kultūra vēsturiskā mantojuma organizācijām, muzejiem, arhīviem, bibliotekām. Nacionālā muzeja krājuma kopkatalogs ir sistēma, kuru ikdienas darbā lieto visi Latvijā akreditētie muzeji. Kompānijai ir ilgadēja pieredze dokumentu vadības risinājumos, izstrādājot gan tipveidu sistēmu namejas, gan specializētus, kompleksus un integrētus risinājumus. Rīgas Technologies – uzticams sadarbības partneris. Oh. Akrobātis triki arī mazo Ventspils karstiem meiteņu izpildījumā. Bet pēc minūtes pārtraukuma Ronalds Zaķis devies laukumā. Pēdējo epizodžu lielo veiksnieku Martiņu Meijeru. Martiņa Meijeram ļāvis ir atpūsties. Nu, ko pāris skaists epizodes, arī tribīnes pamosts. Pēc tādām... Dienē. Nostaigā, diemžēl, Dienē. Nedaudz pārcentās viņš ar vēlmi apspēlēt pretspēlētāju. Un... Sanāca tehnisks brāķīts. Tu līdz sāksies pirmā puslaika pēdējā minūte. Pagaidām viss ļoti skaisti. Galvenais 39 punktu gūt. Laba rezultavitāte. 3-3 ielaist ār nekādu vainu. Un pārāk spēcīgi piespēle raita izpildījumā Džeksonam. Nav tur zemgrošu šurmīt iespaidīgais Nsonwu. Ir nedraudz mazāk iespējīgais Džeksons, un viņš šodien piespēl galā netiek. Ilgāk laikā Stīvens Grejs vada saspēlēt, un Abernethys ievelkā op. Nu, ļoti labi, ka Ventspiliekiem viss ir kārtībā. Neskatoties uz to, ka pamats saspēles vadītājs, un principā īstāks saspēles vadītājs nekā Grejs sēž malā. Nu, gan darēt kaut ko veidot uzdrukumā. Nu, sarežģīts metiens sanāt uz Stēlnieka, pats viņš cīnās kā bumba! Bumba tomēr no Stēlnieka kājas aizgāja. Aizgāja autā. Nu, bija jāuzbruk Artūram, jo pēdējās jau uzbrukuma sekundes bija. Tikko pateic, ka es ka viss kārtība uzbrukuma arī ar Greju tā uzbrukuma sapinās nedaudz. Nu, bet cerēsim, tas tāds mirkļu vājums, nevis kaut kāds pierādījums, ka Ventspiliekiem bija palmējis. Vēl jau vairāk, ka pēdējais uzbrukums šeit ir puslaikā pilnīgi iespējams. Raits ilgi driblējās. Pēdējās sekundes rit jau. Bumba! Ajajaj! Džeksons tomēr izrādās veiklāks. Džeksons pēdējā brīdī tomēr aizstiepās līdz bumbai, iebaksa to grozā. 39-35 pēc 20 spēlētām minūtēm. Kā jau varēja gaidīt, kārtīgi cīņa laukumā. Pagaidām viss kārtībā. Cerams uz to pašu arī otrajā puslaikā. Tagad nedaudz atvilksim elpu, apstīsimies uz Latvijas zelta talantiem stieņu vingrotājiem. To sāru būs iespējams redzēt. Nu, vai vienkārši iedzersim tēju. Mēs ar tēti izdomājām aizbraukt uz... 35 punkti ielaist. Arī normāli, ja cevišķi esam vadībā. Pirmajā puslaikā nedaudz uzvaram cīņu pratlēkšām bumbām, plus 4. Nu, diemžēl arī par vienu kļūdu mums ir vairāk. Tikai 5 tāmetieni izmest no tiem divi realizēt, toties ar ļoti labu... Precisitāti realizēti ir 2 punktu metrieni, gan 61% no spēles. Tu 60% precisitāti, tas ir tiešām labi. Nu, neiztik bez Ventspiliekiem tradicionālajiem vājumbrīzīšiem. Bija tāda mirklīša, ka likās kāpjūgtā spēle. Bet tomēr izdevies līdz šim veiksmīgi tikt ar to visu galā.
Ventspils sāk ar savu uzbrukumu šo te otro puslaiku. Stāt piesniegs atkal ir laukumā Ventspiliekiem. Un arī Sānceņš liek pretī savu labāko piecinieku. Holands šeit pret Dianē. Dianē dodas uz grozu, atbrīvojas un aizmet tomēr garām. Šķiet, ka pēdējā brīdī vēl gaidīja Dianē, ka būs kāds vēl kontakts, bet Holands bija tālu aizlidojis un pārāk tā viegli sanāca. Bez kādām lielām pretestībām izmest pa grozu Dianē un nedaudz par spēcīgi sanāk metiens. Meiers piespiež kļūdīties, ne, tomēr neaizgāja no Uche Nsonwu-Amadi. Nsonwu kājas bumba. Izsitoņa Meiers, bet nepieskārās iespējīgiem centram. Tikai 4 sekundes uzbrukumam ir raitām sarežģījis tāmetietis. Gudrīz arī bija precīzi, bet viss beidzās veiksmīgi Ventspiliekiem. Meieram atlēkusie bumbu un Ventspiliekiem dodas uzbrukumā. Jāngs jau bija gatavs šeit mēs tāmetienu, bet Brau pārkāp noteikumus otrā piezīme viņam. Mēs šeit vairāk pa divām vienam arī nav. Arī Džanam Holandam, komandas līderim, ir divas piezīmes, bet nav punktu pirmajā puslaikā. Beziņš netomēr nemet. Jāngam bija pustālais. Protams, tādi metieni Jāngam ir jāmet iekšā. Nesteidz ar metienu, izstās, ka laikam mēģinot atbrīvoties pat degunu, bet šī dabūjas ir Ventspilnieku uzbrucējs. Bet nu būs spēlētājs, viss kārtībā. Učeve savu izstiepas ar kārtīgi rokas. Un atbrīvojas tagad no Meijera. Un tomēr ieskrūvē bumbu grozā. Nu nepatīk vētram, ka tik brīvs metiens izdevās centram Sānceņš. Nu toties, nu šī, ka labi, ka neviens tur īsti negrāpsties vairāk, kad jau savu bija ticis metiet tagad. Ajajaj! Holandam trešā piezīme acīm redzot. Bet žēl, ka neizdevās arī bumbu grozā dabūt. Džons Holands šodien spēlē tieši tā, kā mēs to visvairāk gribētu. Ir aizmets garā, vai nebaudos savu vienīgo tāmetiet. Tas ir izskoči ar metis pa grozu, trīs piezīmes. Nu, ties ir arī bijis veiksmīgs epizodes aizdzībā, ka nelaiž Sancens pie metieru. Toties uzrukumā produktivitātes nav nekādas. Mamani Dianē uz sometie līnijas. Ejai! Neizdodas arī no sometielīnijas dienai atklāt savu punktu gūšanas rēķīņu šajā te ceturdaļā. 9 punktu pagaidām viņa rēķinā, un nav arī desmitā, divu reizi met garām dienai, nu nav tipis pie viņa. Nav tāds līdz galam pilnīgi stabils metējs, kurš aizmetīs garām un vietīgi sometielīnijas spēlē vispārējai sametīs regulāri, bet nu kādā ziņā divi aizmets garām, tas tāds tomēr retums viņam. Līdzāk izņēmums nekā likumsakarība. Zauds aizsardzību Ventspiliekiem, bet netiek pie brīviem metieniem tik un tā. Roans kopā, nu tagad raids ir precīzs. Nu nevajag arī savādāk tikt pie metieniem, ja var realizēt šāds nemetiens. Divi punkti tikai vai šķir komandas. Bija 4, varēja būt 6 dienē, bet neviens sodmetienu. Jācek atlicinšu saļīgākajiem brīžiem šos sodmetienus. Nu ļoti aktīvi tur Bro spēlē pret Youngu. Un gal galā tiesneši nolēma, ka tā nu tas viss neturpināsies. Trešā piezīme Bro un trešā piezīme arī Roanne Basket komandai. Atbilstoša mūzika tam, kā tagad cīņa bija laukumā. Dienē. Meijeram piespēlē, nenoķer Meijers. Nezinu, būtu nepamanīt to bumbu. Negaidījis to piespēlu, pēdējā brīdī pamanīja bumbu, nevarēja tikt tai klāt. Doma bija labi izpildījums vēlīt, kā nebija slikts, bet nu līdz galam kaut kas tomēr tur nesanāca. Nu žēl šis epizodes, arī otru uzrakumu pēc kās neizdodas tikt pie punktiem. Tagad tādai pārītas atgūšanai vajadzētu nospēlēt aizsardzībā labi. Holands tiek pie saviem pirmajiem punktiem. Maksimāli tur sajauts galvas aizsargiem. Negāja taisni uz grozu. Nelis Stalomiņu un Meijeram noteikumu pārkāpums. Bumbieki ir grozā, rezultāts ir neizšķirts un būs vēl sodmetien. Un minūtes pārtraukums gluži loģisks basketbola klubam Ventspils šajā te brīdī. Sākojošā dienā Ventspils būs tā dēļ, kurā ar burbu piepiņas piedalījās Latvijas.
izdomājam aizbraukt uz Ventspili. Tā valsts gan ir interesanta. Tur bija tāds liels piedzīvojumu parks ar lielām bumbām un visādiem šļūcamajiem. Vēl mēs bijām akvaparkā. Tas bija tik labi, un pie jūras arī bija visādas atrakcijas. Ar bānīti arī pabraucām, vienīgi nepaspējām uz kuģīti. Bet tas nekas, jo mēs taču brauksim vēl, vai ne? Ventspils – pilsēta ar rītdienu. Nedaudz pietrūka līdz pirmajām sieviešu slēmdānku Ventspils zālē. Nedaudz apjekus, neskatījies arī, izklausās arī Ventspils publika. Kāda tā? Kāpēc neietriecās tomēr no augšas? Daugavpilī ietriecās. Bet, nu, galvenais tomēr, lai nevis dāvām, bet vīriem dzeltenajos kreklos mums sanāk regulāri un daudz gādāt bumbu grozā. Džons Holands pirms mirkļa pierakstījāt punkti guvējiem. Tagad jāiet precīzi arī sodmetieni izvirzvadībā Roanne Basket. Lūk, no SMV plus 6, tagad ir mīnus 1 jau. Džanam Holandam pirmie 3 punkti. Nu, cerēsim, ka tas nenozīmē, ka maisis nuņem tur maisam gals vaļā. Nav precīzi Jāngs. Bumbu uz francūžiem. Nu, jau trešo uzrakumu pēc kārtas esam sausā. Nu, galvenais... Tagad nekrist liekā panikā, protams. Mačā viss ir kārtībā, jādarbīt spēlēt pat kā pirmajā puslaikā. Tā recepte ir atrasta. Un jādarbīt pēc tās arī spēlēt, protams. Cenšoties arī neļaut sancenčiem pārāk pielāgoties pie Ventspilnieku spēles un maksimāli apgrūtināt viņiem dzīvi, lai ko viņi darīt laukumā. Dienē pēc Holandu, Holands tiek garām. Atkal gaidīja kādu kontaktu, gaidīja tiesnešu svilpu. Šoreiz Ventspilnieks stabilu palika uz kājām, nekustējās tur. Un neļānums iedomāties tiešīm ar to, ka te būtu jāsūp kāds pārkāpums. Jāng sarežīt atkal. Un bumu ātro to var ceļ uz grozu. Arī šāds epizodes ir vajadzīgs. Vajadzīgs ir, lai sajūtu komandu, ka arī veiksmi tomēr ir Ventspilnieku pusē. Raids. Peičs. Holands. Izkāpja autā Holands pārāk aktīvu maķkustību un izkāpja viņš ir autā pro vietā laukumā dodas vēl aktīvāks puiss Moloku Diabete. 5 punkti viņam pirmajā puslaikā, bet nu sajūta bija tāda, ka viņš daudz vairāk tur guva. Ļoti aktīvi viņš spēlēja abos galos. Piespēlēja gāja cauri Abernethyam, tā caurgājiens! Bumbu grozā! Labi, ka tiesneši neuzskatīja, ka tur Martins Meiers piepalīdzēja bumbai iekrist grozā raujot stīpu uzlejas. Tas gan būtu nepatīkami. Tiesneši tā neuzskatīja, tiesneši uzskatīja, ka bumba jau bija atradus veidu, kā ir pot tīklā jau pirms tam. O, kāds mosu tādu nospēlēja Meieram trešā piezīmā, cīm redzot. Uzskat, tiesneši, ka ir grūds Meiers sancens. Vai nebūtu nav, kā to tiesneši noformulē, galvenais, ka noteikumu pārkāpums ir fiksēts. Būs divi sodmetieni, mējam trešā piezīme, kas arī nav labi. Un viņi vietā no naudas aicinotas laukumā. Nu, zaķim patīk pagrocīties ar tādiem vīriem kā Sonu. Man būtu izdosies nedaudz arī pakaitināt šo te centra spēlētāju. Pirmajā mačā bija redzams, ka var uzvilkt šo te basketbolistu. Nopelnīja viņš arī tehnisko piezīmi, šķiet vai nesportisko. Par to, ka viņi pārāk aktīvi kāds mēģināja tur sekt, tad sekoja kārtīs grūdienas un tehniskā piezīme. Tagad seko divi precīzi sodmetieni. Trešā ceturtdaļa būs plūīt vidū. Neliela, bet vadība Ventspilnieku saklabā. Abernethys tomēr neuzbrūk grozām, Bēžņam ir jūs tā, metiens! Ajajaj, cik žēl!
pēdējā brīdī, protams, sabijās Abernethys tur no pretspēlētāji, pēc iespējamā bloka. Un tagad skaists saspēlējums sanāca, diemžēl, nedaudz par spēcīgu metienu bumbu izlēc tomēr ārā. Raits. Nu, netiek īsti, nespēlē īsti aizspēlēka aizdzībā tā, kā nāk tos, ja šās te piespēles tomēr tiek nogādāts līdz centram. Jāgs kļūdās šeit dribliņā. Nevajadzētu aizdoties tādām individuālām darbībām. Atdosīja būvu tomēr un spēles veidošana Todd Abernethy rokas. Jāgs centās ātri atspēlēties, nu kaut ko lūk sako Dīlan divu punktu. Ļoti viegli divu grozu zaudēt Ventspiliekiem, nedaudz jāspurnās tomēr aizsardzībā, pārāk viegli ļaujam uzbrukt tagad sancenčiem, ko principā visu pirmo puslaiku faktiski neļāvām. Abernethys ielīdz stūrī. Saņem atpakaļ bumbu uzreiz un trīs punkti! Divi spēlētāji tāds teātris sanāca. Abernethys ielīdz stūri, izspēlē bumbu bērziņam. Francūši visu arī uz bērziņu pārslēdz, bet saku piespēlē atpakaļ un patiesi brīvs tāmeties, jo tāds mūs par laimu atkal ir neizšķirts. Holland sagad no tālās distances, nav precīzs. Jāngs varbūt arī varēja iet, ne, bet izu tālās distances un nav precīzs. Pēdējās epizodes steidz tomēr Jāngs. Nav tāds, varbūt tās tie momenti, kur būtu pilnīgi obligāti jāuzbūt grozam. Nu nebija negāviņš uzreiz uz grozi, kā varbūt varēja pat. Nu pagaidu, komandas biedri uzspēlēs ir pozicionāli. Holands. Iespaidīgs triecēs no augšu Džonam Holandam. Ventspilnieki nekā negribēja traucēt viņam izdarīt to, ko viņš izdarīja. Ventspilniekiem dijā neidots atpūsties, ja nu pēdējās epizodēs tāds pazūds tomēr viņš ir. Un laukumā dodas Stevens Grejs savu kārtu sacenčiem. Devies atpūsties ir Sonvu un Džeksons ir laukumā. Zaķis saņem piespēli. Nu. Nu, interesanti, tīri nospēlēt epizodu šādā te veidē, nu, tiesneši bija atradās tur pat blakus, gan jau, ka viņi to visu labi redzēja. Vēziņš, Jāngam. Galvien piespēlu zaķi, tad gan raitam piezīme. Sem Silāts nāk laukumā. Domāju, viņš Artūru Bērziņu. Un arī sacenčiem ir maiņa. Maiglas Mokongo laukumā. Tāda ilga pauzīte sanākus ar maiņām, ar kaut kāds vēl skaidrošanos pie sekretariāta. Spēle atsākusies. Ilgi Abernethys ar bumbu stāv, nekas nenotiek. Sem Silārs tikko iznāca laukumā no tālās distances ir precīzs. Tikko iznāca laukumā, nu arī pasēdēja tā krietni laika, tomēr viņš viss pirmo centu, tešo centu, lai faktiski sanāca jau sēdēt. Bet nu bija labi sadomājis, ka jāmet no tālās distances un ir precīzs Peičs tagad met. Peičam nesekmīgs metiens, ļoti tāds metiešana spēlētājiem. Nevajag tur ilgi sagatavoties, var šaut uzreiz. Pēdžam arī piezīme no šeit tagad. Tieši tā. Un divi sodmetiem uz Semam Vilardam. Sadusmojās, kad cilvēdzot pats uz sevi. Nolēja tur kārtīgi pagrūstīties. Nu, par to tiek sodīts ar piezīmi. Yeah.
viesu un diviem Vilardām. Pirmajā puslaikā viņš realizēja divus solmetēs, tie viņam arī vienīgie punkti bija pirmajā puslaikā. Tagad jau 4 punkti, bet diemžēl abu solmetēs trāpīt gan neizdevās. Peičs. Holands. Nedaudz atgūst būtams pārliecības šiem vēstpīgām epizodēm. 3 punkti gājies, triecēs no augšas. Tagad nedaudz sapinās. Mokongo. Sarežģīts metiens šoreiz. Pirmajā puslaikā arī šādai metierē bumbu. Kaut kādā veidā atrada ceļu uz grozu, uz aķim uzrakumu piezīmi. Nedaudz par agresīvām kustībām zaķim. Zaķis parāda uz... Pasaka paldies tiesi, ka viņš šādu piezīmi viņam piešķīra. Nu nepamanīja krietni mazāko pretspēlētāju zaķi šeit pa ceļam. Un Gunnars Ēdri, patams, lūdzu savam uzbrucējiem nedaudz mierīgāk spēlēt, nedaudz mierīgāk. Vajag ļoti taupīgi pēc šiem epizodēm izturēties. Izdevās nospēlēt labi aizsardzībā. Pēc tam bija vēl pāris labs epizodes. Nu, emocionāli bija svarīgi varbūt noslēgt veiksmīgi šo te uzbrukumu. Tas nemžēl neizdevās tagad prātīgi jānospēlē aizsardzībā. Holands, met. No precīs. Džeksons izkāp ārā. Tieši tā, Džonsons vai Džeksons, kas tam viņš būs tur bija Džeksons. Richards Džeksons izkāp ar visu bumbiņu autā, protams, bumbiņot Ventspilniekiem. Varētu kaut ko iemest. Jāngs. Zaķis. Nē, bet Zaķis tomēr Vilardam piespēja, Vilardam pēc Peidžu. Pagrūstās, ojojoj, nu. Jā, bet iekšā tāda ir, to saprot arī Sems un sev palamā nedaudz. Protams, no tā punkta vairāk uz tablo neparādīsies, ja Sems sev lamās. Nu, cerēsim, nākamās epizodes būs veiksmīgāks. Michael Mokongo, patiks brīvs metiens. Jau pirmā puslaikā viņš pierādīja, ka šāds metiens viņš realizē diezgan brīvi. Neišķirt uz tablo, tu līdzāksies pēdējā minūte trešajā ceturtdaļā. Kā jums spriedzīt, dāmas un kungi? Abernetis arī netrāp, it kā tīri labā situācijā. Pārāk daudz dāvinam šajā ceturtdaļā, tomēr sacečiem pārāk daudz. Labas epizodes, pēc kurām būtu jāgūst punkti un teiksim, tādu arī psiholoģisko komfortiņu jāiegūst. Diemžēl tas nesenāk. Atkal Rolnums aķim pārkāpums, atkal Zaķis maina. Bet uz solmetie līnijas būs jāstājās Mokongo. Tots Abernethys dodas atpūsties, Mamadī Dianē nāk laukumā. Un Mokongo uz solmetie līnijas. Nav precīzi pirmais metiens. Ventspilniekiem šis arī bija ceturtais pārkāpums, bet tas sasniedzis pašās ceturtais beigās. Un arī otrs nav precīzs. Labi gan. Stīvens Grejs tātad bez saspēles vadīšanas ķēries. 3 piespēles jau pirmajā puslaikā. Pavisam normāls rādītājs. Jāngs. Jāngs neuzbrūk. Pēdējās sekundes, un gan būtu tā kā jāuzbrūk. Pagūst izmest Jāngs, bumba grozā gan neiekrīt. Nu, ļoti neveiksmīgs vēstpilniekiem pēdējais uzbrukums šeit ceturtajā. Patis nostāvējām ar bumbu, sākumā Greis, pēc tam Jāngs. Un no galā līdz metieram tā ir netiek. Mokongo spēlē, arī viņam maz jau laika ir atlicis, sist tik nevajag tiem dēļ. Citiem arī nav, arī groza nav. Arī šeit nav, nekā nav. Neišķirt pēc 3 ceturtdaļām. Neišķirt pēc 3 ceturtdaļām. Spriedzīt kārtīgi, var just arī laukumā, just arī spēlētāju darbībās.
Nu, kārtīgi pārbaudu grozas konstrukcijiem. Boitmaņa kungs, Olimpiskā centra Ventspils vadītājs varbūt apmierināts. Iegādāt kvalitatīvu preci, kad tas izturēt viņš šitiem maču beigām, droši tā varēs teikt. Varēs ievilkt ķeksīti pie sagādnieka dosjē. Malac atvedz pareizos grozus. Meitenes iztur, slamdangs iztur, visu kaut ko iztur, ļoti labi. Bet, protams, galvenais ir nākamās 10 minūtēs ļoti labi ņemt pretī Ventspiliek izmest tās bumbas. Raids atgriezies laukumā. Sacenčiem, Ventspiliekiem, Arturs Bērziņš, ajajaj, Pēģam brīvs tāmetiens, neiekit bumbu grozā, tur mazais cinīts, pavisam mazais cinīts. Malokū diabete bija klāt un arī spielabojot triecienu augšs. Zaudē bumbu Stīvens Greis, pārāk daudz viņš tu driblējās. Džeksons ar garajām rokām bumbu izsit. Raids. Bet garām Raids Džeksonam atkal bumba, tur Jānis Grīzim izsit. Stingrie ķērēs bija bumbā Džeksons. Ha-ho! Tiestiškungs! Jackson kungs bumbu izmet autā. Nu, pilnīgi aplams tagad lēmums. Cerams, ka kāds izlabos tomēr. Absolūti aplams lēmums no tiesneša puses. Bumba. Bumba neatcitās laukumā, bet atcitās autā. Ja zaudēs būs ar vienu punktu, tad varēs pateikties paldies FIBA, kur atbalsta Skotijas un tamlīdzīgi Holanda, es atvainojos, Somu tiesneša. Treniņš šādos te mačos tik svarīgās spēlēs, kurās izšķirās tiešām viss likteni. Acīm redzam tiesnešu kļūdu, pa laimi. Netiek izmantot šī tiesnešu kļūdu. Un Stīvens Greis! Raids atkal tagad ķēries pie saspēles vadīšanas. Iebija, kad laukumā bija Holands. Viņam tik vairāk uzsēt bumbu, individuāli spēlē paklūp tur dienē. Laukumā tiešām ir Holands. Tādās atvainojas šiem mazajiem spēlētājiem kaut kāda problēmas, man viņa sašķirt izrādās ir. Ja nē, nav pēc īsti pustālē metienā, tur Mērziņš pacīnās, bet Džeksons kiet labākā pozīcijā. Neišķirts joprojām uz tablo. Un Raids joprojām tas, kas vada saspēli. Holands. Raids Džeksonam, Džeksons pēc Bērziņa, nu tur centimetri Džeksona pusē, bet met viņš garām. Un Bērziņam piezīte tiek fiksēta. Jā, nu tomēr pabeigšu un ir tiesneši tēbu. Ļoti labi saprot, ka vajadzīgi ir FIBA labi tiesneši. Vajadzīgi FIBA ir labi tiesneši. Pilnīgi pievienojos, lai būtu daudz mūsu labi tiesnešas. Tomēr, jā, nu ir šis trešās kategorijas turnīrs, teiksim tā. Nu, tomēr vai tiešām pa visu Eiropu nav iespējams savākt trīs tiesneši no valstīm, kurā tomēr basketbols ir kaut kas vairāk par vienkārši tādu izklēdu, kad paskatīties, kā vīri varbūt triec bumbu grozā un augstu pamiecēties par kādu skaistu epizodu. Nu, no valstīm, kur tomēr basketbols kaut kādā cieņā ir. Visi cieņi, protams, cilvēkiem, kas cenšās un kaut ko dara, bet tomēr dīvaini. Pēc šatjāro vadību tagad Roanne basketa komandai. Plus divi. Jāatbūt ar saviem punktiem. Jāngs no tālā distances nav precīzs. Nu, nomācies Jāngs krietas minūtes šodien jāspēlē. Sovu laukumā. Pēc šoreiz brīvu met garām. Nu, šoviet Ventspilniekiem gan, protams, Ventspilnieki nolaidīja. Viss bija aizgājuši kaut kur projām. Bumbu savāds diabete, īsākais vīrs laukumā. Raids, Holands. Un nobloķē viņu Ventspilnieku un tagad paķem arī bumbu. Jāngs ātrie uzrukumā ir precīs. Raids tam jūtīt centās jau tur traucēt, maksimāli cenšoties nepārkāp noteikums, bet apgūtināt dzīvi. Bet šīs laikam nesipat, ko darīs viņa komandas biedrs, vienkārši nostījās, kā Jāngs iet līdz galam. Jāngs ir tā vienkārši nespēlēja, tomēr. Sarežģīt dzīve arī darīs aizsargam. Martins Meiers paloģēts metiens! Sovu nav tomēr karalis zem groza. Un tagad ir nopelnīt cietot piezīmi. Meiers 2-0 ir labā īsā brīdī.
pirmā gada piezīme. Tā ir masīvā Nsonwu, minūtes pārtraukumu paņem Roanne basket, acīmredzot. Nu, sajūta, ka vajadzīgs tāds nedaudz laikam nobienāt komandas to spēli. Pamatīgi uzvilkušies ir Roanne basketbolists. Nu, arī Ventspilnieki jāatzīst. Ventspils viennozīmīgi ir biznesa lielvalsts. Te viss notiek. Perfekta infrastruktūra. Ceļi, dzelzceļi, prāmas satiksme. Sakārtot nodokļu sistēmu. Ievilkts optiskais kabelis. 10 gadu laikā 20 jaunas rūpnīcas. Ventspils augstskola un biznesa inkubātors dod ārā jaunas talantus. Nav brīnums, ka pat Financial Times raksta par vietām, kur investoriem vislabāk ieguldīt līdzekļus. Šanhajā, Dubajā un Ventspilī. Neviens cits Eiropā pat tūlumā nestāv. Ja kaut kur ir vērts taisīt biznesu, tad tikai Ventspilī. Ventspils – vieta jūsu biznesam. Seš ar pusminūtītes atlikuši otrajā puslaikā. Uz tablo absolūts neizšķirts. Nu, diemžēl nevar būt šāds rezultāts. Tas darētu basketbola klubam Ventspils. Tad divspēju summā mēs būtu garām. Roanne basket. Nu, diemžēl šajā fāzē nav iespējami neizšķirt rezultāti. Arī ar 0,5 punktu pārsvaru francūži nekā uzvarēt nevar. Tā kā jau jāuzvar vien pašiem 5 sekundes. Atlikuši Jahmaram Youngam tālmetiens. Pagalām neprecīzs, nu, nepārāk sakarīgi izspēlēts uzbrukums. Jāceļš sakarīgi nospēlēt aizsardzībā. Pieskārās, nepieskārās Meiers bumai, todēs apgrūtināja pamatīgi dzīvi savam masīvajam konkurentam Nsonwu. Un Ventspiliekiem vēl viena iespēja izvirzīties vadībā. Un negribētos tiekat tagad pilnīgi noteikti izšķirošajiem notikumu mačā. Bet, ja kādai komandai izdosies pāris tāds veiksmīgs epizodes pēc kāds uzbrukumā un aizsardzībā izdosies nedaudz atrauties, kas zina, vai nevarētu būt tiešām vieno svarīgākiem mirkļiem šajā spēlē. Un šīs spēles rezultāti izšķiršanā. Abernethys aktīvi driblējās. Grejs. Nu. Holands. Tiek līdz Grējam, aizstiepjās grīdīs metienam. Kārtiet patraucē Stīvenam. Tagad aizdod savu bloku aizsarās Grējs, bet nu Holands reiz neuzbrūk. Atkal bumba savu. Un metriņš garām 4 Ventspilnieki uzreiz ir gatavi iet pēc bumbas. Labi, ka to arī tā veiksmīgi sakārtot ir viss, un bumba arī savāds. Vilards, Jāngs. Netiek kājās līdz viņam diabete, cenšās bumba izsīst, bet nu ar korpusu vairs nespēlē precīzi. Pirmā piezīme zibenīgajam diabete. Otrā komandai, tagad līdz sumetiem normai vēl tālu. Ventspiliekiem viena komandas piezīme pagaidām. Nu, nevaram ilgi auti izmest. Galu galā Meiers saņem bumbu stūrī. Nu, mēs bija tiekam ārā no šī stūra. Jāngs. Jāngs! Un atkal bumba nepilga grozā. Nu, jā, jau tāds pāris epizodes, kur liekas, nu varbūt tomēr, bet ne, bumba noripo no Stīvs, izskrīt atpakaļ laukumā. Iestrēdz jau tāds 56-56. Meiers nobloķē, bet ar otru roku atsimedzot tomēr nē. Atamies atkārtojumā. Grūti bija saprast. Nu, kā jau minēja, tiesa šiem mums viss ir kārtībā, nav pamata neticēt viņu svilpēm. Ceturtā piezīme Meieram. Tas nav, protams, patīkam. Redzēsim, ko darīs Ventspilnieki. Atspiežās šobrīd tur Zībards ar vētru. Bet Nsonwu izkustina rezultātu beidzot. Jā, Ronalds Zaķis tepsies, dosies laukumā. Meieram ļoti skaists epizodes pēdējā laikā, bet četras jau piezīmes.
ir pamats centrs, tomēr jāpietaupa. Nav kas ir bet autveids kuliekiem, jo Meiers dodies, devies ir nedaudz pasēdēt. Nu, tagad viss kārtībā, dodamies uzbrukumā mīnus divi. Jau pusē ir ceturtā ceturdaļa. Zaķis, Jāngs. Un vēl viena piezīme diabetē. Trešā komandas piezīme. Un otrā piezīme diabetē. Ojoj, gan rīt nostaigā. Kad rīt nostaigāja greis. Bet beidās viss veiksmīgi veiksmīgiem. Holland saņem savu ceturto piezīmi, arī Holland. Īsti nav apvienāts ar tiesnešu lēmumu. Bet nu labi, viņš ir mierinātos tiesnešu un līdz maču beigām. Jāspēlē certā komandas piezīme. Tas gan ir labi. 4,5 minūtes. Abernethy saņem bumbu zem grozu. Lieliski greja piespēle. Zibenīgi Abernethy ierāvās zem grozu. Un grejs tikpat zibenīgi novērtē situāciju. Iedeva piespēles. Tablo atkal mums ir neizšķirts. Beidž. Piespēle Sovu. Saķis labi tur, ja patraucē nevarēs reizi uzbrukt. Nu jā. Te ir divi varianti. Vai iemetīs vai neiemetīs. Tur izdarīt laikam vairs neko īsti nevar, ja viņš tā ir ieskrējies. Abernethys. Greis. Labi stīvēts Greis. Izdara savu darbu, viņa realizē savu metienu. Viņš tam lielisku piespēlu bija Abernethym. Tagad divi punkti. Labs epizodes Grejam, tagad derētu labi epizodu aizsardzībā visai komandai. Grīts pazaudē bumbu tur aiz, līdzenas vietas. Nu, ļoti uzstājīgi mēģina nogādāt bumbu solu. Jā, diemžēl Ventspils skatoties uz garo sancens. Atstāja Holanda vien pašu stāvotie līnijas, un Holands iemet savu pirmo tāvotie. Tagad Grejs no tālās distances, diemžēl nav precīzs. Jā, drīz jau... Pēdējās 3 minūtes sāksies otrajā puslaikā. Jā, diemžēl. Vajadzēja veiksmīgiem zaudu aizsardzībā sanāca. Ielaist 3 punktus, mēs tā vēl pašiem arī neprecīzs uzbrukums. Protams, laika vēl daudz pēc, akal ātri mētu pa grozu un arī viņš trāp. Īsā brīdī mīnus 6 Ventspilniekiem, minūtes pārtraukums gluži loģisks. Mazāk par 3 minūtēm otrajā puslaikā. Nu, ļoti strauji sagriezās viss kājām gaisā. Nu, cerams, ka tomēr nepiepildīsies. Tas mans teicies par to, ka ļoti svarīgi var izvērties kāds divas veiksmīgas epizodes uzbrukumā. Sācens šiem tiešām iekrituši divu tāmetienu. Ventspilnieki palikuši pēdējos uzbrukumos bešā. Tūrs Bēziņš laukumā Ventspilniekiem, ne arī Martins Meiers dosies atpakaļ. Sem Vilārdi viņš nomainīs, tā kā nav, gribēju teikt, ka tāda īsāka sastāva, bet nav gluži īsa sastāva. Nu, pa no Smējeram riskanta situācija. Četras piezīmes, bet arī jāspēlē vairs nav daudz, taupīties jau vairs nav kur. Ir jālauž spēlīt. Abernethys. Ļoti tālu biznāca ārā Nsonwu. Greis. Trīs punkti, tomēr divi punkti, tomēr divi punkti vērts metiens. Uzkāpus līnijas, tomēr Greis man ar tā šoreiz izskatījās. Nu, tiesnesis, kas bija tuvāk, jau parādīja, ka trīs punkti. Nē, divi punkti vērts metiens, jā, uz tablo ar tiek salabots.
Mīnus 4. Peč. Diabete. Ārā raitam tā stāvēt. Tiens stāv precīzi jāsavās bumba. Nu, jāsavās bumba. Un mēram pie tā piezīme. Un bumba vēl grozā. Dāms un kungu. Nu, jāsavās bumba. Pietā piezīme atņem ēram bumbiek ir grozā no ārkārtīgi daudz neveiksmīgas sakritības īsā brīdī. Ne, bumba. Nesavācam atlēgu šo bumbu. Viss kārtībā bumbu jāsavāc. Četri Ventspilsnieki apkārt pa vidu izlēdz cauri Holland savāc bumbu un jau dabūt to grozā. Piespiežot mēram pārkāpēt viņu noteikumus. Nu, diemžēl pagaidām izšķirošiem mirkļu Ventspilsniekiem galīgi sagriežoties nepatīkamā veidā. Bet laiks atspēlēties ir, protams. Greis uzraujās uz bloka. Būtu paliek pie Janga. Kāpēc Jangam jāsteidz ar metienu? Kā? Un tagad atkal šoreiz Ventspilsniek pusē veiksmi. Cēr to piezīmi saņem Peč. Būs divi sodu metieni. Ventspilsniek pat nezinīs, pēc kur viņš pārkāp noteikums. Nu, tur kas no gadējiem acīm redzot. Sems Vilārds, somet ir līnijas, tas redzot stājas. 7 punktu deficīts, 2 minūtes jāspēlē vēl. Sēmam Vilārdam krīt garām, bumbu grozam. Arī otrs mēties nav precīzs, un tur ir Sonu lielais, kurš pārliecinoši savāds bumbu. Peč. Raits. Nesteidz uzbrukumu, protams, Sancēģi. Raitam ārkārtīgi sarģīts mēģies. Tagad savācam bumbu. Jāngs atmetās spieši, tur jau 4 francūži ir priekšā. Bērziņš. Greiss ir precīzi. Minūte 25 un 5 punktu deficīts. Ventspilsnieki mēģina tagad nedaudz papresēt Sancēģis un tad uz kautrītu sanāca Bērziņš pārkāp noteikumus. Nu jā, jāsāk pārkāp noteikumu. Jahmaram Youngam piezīme. Viņam trešā, komandai ceturtā. Pēc nākamajiem pārkāpumiem būs soda metieni. Minūte 17. Diabete. Holands. Iet līdz galam Holands speciāli tur meklē kontaktu un arī ir precīzs. Nu, lūk, īstajā brīdī komandas līderis šoreiz ir ieslēdzies. Ja mačā Francijas čempionātā viņš tika nomainīts pēc neveiksmīgā 7. Minūtē, nu piezīme, jā, tiešām. Luka Pejovičs dodās mierīgi parunāties ar tiesnesi tagad izšķirošajos brīžos. Un soda metienu Todam Abernethyam. 7 punkti starpā un mazāk par minūti jau jāspēlē. Arī Abernethyam nekrīt soda metienu. Nu, izstās, ka tomēr stress ir darījis savu Ventspilsniekiem. Mača izskaņājas, tās tomēr pārdegums nedaudz ir komanda. Otru soda metienu spēcīs minus 6. Un nevar dot ilgu vilt garumā. Gan ja īsti tur centru aut apsēdz Ventspilsnieks uzdāvinu Ventspilsniekiem raids, tomēr tā nav. Ļauj ilgu dīblēties sacenšiem. Labūt korēja arī pēc diabēta jau pārkāp noteikumus. Tagad jau jāpārkāp. 40 sekundes atlikuši Speič. Bumba nav grozā to savāc. Tagad pārcētās Ventspilsnieki. Jā, nu, sadegus, pārdegus komandu ir šis pišķirošajās brīžos, tomēr psiholoģiski stabilāk izrādījās Sancenč. 32 sekundes un 6 punkts šī ir komandas. Nesadalīja Ventspilsnieki bumbi, kā elementāri tāda kļūda. Sonu arī, domās, ātri neuzbrūk. Protams, jāpārkāp noteikumu tagad. Pusminūte.
Nu, Sonu sometie līnijas. Pat ļoti labi viņš izpildīja sometiens ir līdz šim. Šis... 34 gadu vecais centrs arī tagad ir precīzs. Vēl viens metiens viņam. Arī šoreiz bumbu grozā līdots, jau tad Ventspiliekiem minūtes pārtraukumu vairs nav, bet tiegadījumā būtu tas ņemts un sāks dabīgi no centra. Piezīme pret Abernetiju. Un es pareizi sapratu no Gundara vērts, tad ja nu bumbu tiks nogādāt diabēta, tad uzreiz jāpārkāp noteikumu. Un minūtes pārtraukumu Roanne basket pieprasa. Nu, protams, varbūt tiešām labā situācijā šobrīd ir Francijas klubs, nu, bet tomēr labāk izrunāt visādās nianses, kas varētu pievilt. Labāk, papsīt minūtes pārtraukumu, ja jau reiz tāds ir. Nu, arī Ventspiliekiem varbūt labi sarunāt kādu kara viltību. Nu, milzīgs sveiciens te visiem jaunajiem cilvēkiem un vecajiem cilvēkiem. Es tad piecelšies kājās un lēnām jau sāk pamest zāli. Nu, jāsaka, tiešām viņam ir kaut kas ārkārtīgi svarīgs darāms, ka tagad tiešām jāsteidzās jau ir mājās. Nevar pagaidīt šis te pusminūtu obligāti ir jāskien. Kā zinās, Ventspilī liela sastrēguma un vajadzētu pasteikties tā, līdz pirms tiem vēl tikt caur centram. Nu, nav pelnījuši Ventspilnieki pabeidžot te maču tukšās, pie tukšām tribīnēm. Nu, tā arī par laimi nenotiek, bet nu, daļa līdz te... Steidz mums kaut ko ļoti svarīgi atsimredzot. Minūtes 36, Ventspiliek pat ļoti veiksmīgi cīnījās. Pilnīgi noteikti varēja būt arī otrādāka situācija, varēja būt Ventspiliekiem šobrīd šie te plusi. Diemžēl īsā laikā ielaist divu tālmetienu. Nu, tas sašķobīja to Ventspilieku pārliecību. Un savukārt pieredzējuši Sancenšu komandai ļauj. Saprast, ka var šo te maču paņemt. Abernethys ir precīzs pirmajā metienā. Otrais arī ir precīzs, noteikti, ka mēģinās reiz pārkāpt noteikumus. Oi. Diezgan tā nežēlīgi bēzniņš pārkāpt pēc pēģi noteikumus. Nu, arī Lukam Pavicevičam bija skaidrs, ka varētu pēc diabēta tieši pārkāpt noteikumu sanceļš. Tad diabēta izpildīja autu. Noteikumu pārkāpums pēc peidžu. 15 punktu viņam, 15 punktu jau savāc Holands, kurš pirmajā puslaikā pa nulēm bija. Un 21 punkts ir Sonu. Jahmars Jāngs devies laukumā Ventspilniekiem. Nu, ātri jāzbrūk grozam tagad. Jāngam sārežīja stāvoties no stūra precīs! 5 punktu deficīts 16,8 sekundēs. Pārķersim varbūt! Jāmārķer bumbā! Jahmars Jāngs pārķer! Uzreiz, nu jā, uzreiz uzbrukt nevar. Arturs Bērniņš no stūrā! 3 punkti! Vairs tikai 2 punktu starpību. 7,7 sekundēs. Sveiciens visiem tiem malačiem, kas aizdevās jau ļoti laicīgi projām ar savu analītisko basketbolistu acis, saprotot, ka te jau vairs nebūs ko ārti. Cevišķi jaunajiem basketbolistiem, kas varbūt tā izdarīja. Jā, Martins Meiers aicina publiku tā kārtīgi uzgavilēt. Protams, dērēt nedaudz panervozēt Raita kunga soda metien. Nu, beidzot kārtīgs rokas Ventspilī. Raits augstasinīgi met soda metien iekšā 7,7 sekundes uz tablo. Raits ilgi gatavojās arī otram metienam. Tas arī ir precīzs. Un Ventspiliek tomēr satopīšu minūtes pārtraukumu.
Un? Nu, mīnus 4 pa tā 7,7 sekundes. Žēl ar vienu metienu nevar sadaudēt šādu atstarpu. O, ātri noteikti šeit arī spēlētāji maiņa mūs laukumā. Lielās karsēmētēs nomaina mazās karsēmētēs. Nu, var tagad risināt to, domāt to, kā tad varētu būt tie, kādā būt tās tie veidi, kā Ventspils mēģinās ātri gūt punktus. Protams, labākais ierocis ir dāmetiens. Bet tikpat labi. Neko nemainīt, tas iemet divus punktus. Tā paliek pēc tam vēl vienu metienu tiesa starpā. Protams, ar solimetieniem tad, ja pēc tīs tāpēc nevar panākt plus 4 vai ne, tad panākt tikai plus 3. Graziem, ļoti, ļoti svarīgi tad būs, kā mēs liekam izdosies no auta ievadīt bumbu spēlē. Cik veiksmīgi. Kam nogādāt bumbu? Kuram spēlētājiem nogādāt bumbu? Kā visi te pārējie. Arī Martiņš Zībars no enerģijas ir piedalījās minūtes pārtraukums vadīšanā. Nu, jau vairāk kā es to teicu, ka Ventspils soļi tiešām tā koleģiāli noteikti tiek vadīt spēli. Bet tagad gan uzmanību laukumam. 4 punktu deficīts Ventspiliekiem 7,7 sekundes. Sastājušies viss tur tā. Uz greju tik spēlēt, acīm redzot. Vēl viens aplīts, Jungs. Sārežģīs tā metiens. Jāgam precīzi! Jahmars Young spēt precīzi! 5,2 sekundes Jahmars Young saka, kur tad no pārkāpums? Nu nebija gatavs to šajam pārkāpums. Vai nu arī viņš sev jautā, kur tad es biju agrāk, kad man nekrita normālāk metiena iekšā? Nu, Jahmars par uzbrukumu gan neko nevar pārmest, 23 punkti viņam. Vēl viens sveiciens visiem tie, kas jau piecēlušies un aizgājuši ir projām. Cerams, ka jums ir labi tur, kur jūs tagad esat aizgājuši. Ļoti tāds tiešām darba process acīm redzams ir uz Roanas soliņu. Viss uzmanīgi skatās. Nav tāds liekas emocijas, kā varbūt kādreiz redzēts ir Dienvidslavas skolas treneriem, kas sākumā kārtīgi izliek emocijas, pēc tam sāk skaidrot spēlētājiem, ko tad un kā tad mums te vajadzētu izdarīt. 76, 77, 5,2 sekundes atlikuši spēlēt to. Kārtīgi rokas stājumu uz laukuma centrā. Un vēl viens piramīdu laukuma centrā. Bet līdz laukuma centrā jādosies komandas. 5,2 sekundes jāspēlē otrajā puslaikā. Tiešām rezīmē Ventspiliekiem ir kāds minūtes pārtraukums. Vai nav, varētu arī nebūt. Vai ne, man šķiet, ka vajadzētu. Nu, te nu saprot. Sonu dodas laukumā arī sāceķiem. Ne, viņš jau bija laukumā, pēc tam tas pats piecinieks ir. Tad Raits. Raits izpildīs autu. Ventspiliek jau tagad cīnās tur pa vietu. Diabetiem nogādāt bumbu, uzreiz noteikuma pārkāpums. Nu, atsimredzot, tomēr nav tā, ka es teicu, ka viņi, ka īsti nevēlas, lai šis te spēlētājs izpildu sodu metiens. Nu, iespējams, to arī vienojās minūtes pārtraukumā papsī. Maloko, tu varēsi iemest divus sodu metiens? Es domāju, jā. Nu, tad arī viņam nogādā bumbu. Vai varētu riskēt tagad mēs garām otru sodu metienu? Maloko, Enu sazieni, pirmais ir pārliecinošs. Pārliecinošs precīzs ir pirmais metiens. Bez kādām šaubām īpaši nedomājot neko. Arī otrs metiens ir precīzs. Nav vairs minūtes pārtraukuma atsimtot Ventspilniekiem. Tas gan ir, protams, žēl. Nu, varētu kāds pastāstīt Pelviču kungā, ka tik tālu nevajadzētu tagad doties laukumā. 4 sekundes! Todd Abernethy iet pāri laukumā, bet viņa noteikuma pārkāpums. Nu, jā, nu varēja gaidīt. Nu, ko citu? Nu, kā tagad pacīnīties par atlēkušo bumbu un kur likt zem groza?
Nsonwu, tas ir tāds jautājums. Zaķis un Todd Abernethy. Es atvainojos un Sēms Vīlāns dodas laukumā. 1,8 sekundes. Man liekas, es tātad kājas kratot, jo būšu izberzējies pamatīgi bedri te pēdējās sekundēs 20. Nevar iedomāties tiešām, kā šādās te situācijās jūtās laukumā spēlētāji, kā viņiem izdodas savākt savus nervus. Abernethy pirmo met iekšā. Vai ir kādām tagad šaubas, ka Ventspils metīs otru garām? Jautājums ir, kā Zaķis tiks galā ar Nsonwu tagad. Kā viņš pastums man lašo te iespaidīgo nigērieti. Todd Abernethy soli metie līnijas. Es domāju, visiem ir laukumā skaidrs, ka lidos bumbu garām grozam. Tā arī notiek. Bumba grozā! Ronalds Zaķis parāk izlīdzinājumu! Nu, neticam garas 2 sekundes, tagad tiek protestēts. Bet tiesneši parādīja 2 punkti grozā! Tiesneši parādīja 2 punkti grozā! Tiesneši parādīja 2 punkti grozā. Daudzsaku, kas tā ir pa tiesāšanu? Atvainojiet. Kādas vēl diskusijas, ja tiesneši parāda 2 punkti grozā? Jā, bieki, 2 sekundes izrādījās diezgan garas, bet nu, laiks iet tajā brīdī. Lūk, Feliņš kungam varētu teikt, ko piezīmot piešķirt tagad. Nu, kāpēc gan ne? Par ko ne? Noķer spēlētājs bumbu ir metiens garām Zaķis un līdz pat izpildu metienu. Nu, diemžēl nav video atkārtojuma iespējama. Pelovičs kungs lūdzu atgriezieties pie savā darbvietā un nerādiet žestus. Nu, tagad apspried ar komisāru, ar tiesnesi. Galvenais tiesnesis par laimi no basketbola valsts Aleksandrs Gorškovs. Tagad tiek spriests, ko un kā. Un grūti saprast, kā šajā situācijā var precīzi pateikt, kam būtu jānotiek. Bumbi grozā. Tiesnes laukumā parādīja, ka 2 punkti skaitās. Tagad tiek spriests, vēl diskusija turpinās. Protams, ārkārtīgi svarīga epizode. 2 punkti skaitās, dāmas un kungi, mums ir papildlaiks! Otro reizi Roanne basket un BK Ventspils spēlē ir papildlaiks. Šoreiz basketbola klubs Ventspils to izrāva vienkārši neticamā cieņā. Tagad Dievs dod, lai būtu emocijas arī šim te 5 papildus minūtēm. Vēlreiz sveiciens visiem tie, kas aizgāja no sirds novēlu, lai jums būtu veiksmi visur pavadīt jums turpmākajās visās gaitās, kur no jūs ejat. Acīm redzot, nu nebija jums te jābūt šeit spēlē. Bet tas, ko paveic basketbola klubs Ventspils pēdējās sekundes, vienkārši neiedomājam. Vienkārši neiedomājam. 3 tālmetienī un zem groza veiksmīga cīņa pēdējā epizodē. Protams, strīdīgi, nu zini. Protams, varbūt, ja skatīsimies, varbūt tur sekundes simlē kaut kāds tiešām varbūt nokavējis atšķiršanu metienu. Bet nav mums tāds iespēja paskatīties atkārtojumu. Tiesnesis laukumā parādīja, ka 2 punkti skaitās ilgas bija diskusijas. Nu, tu līdz pat nāk prādā Ventspilnieku nelaimīgā pieredze pret kādreiz tādu komandu kā ASK. Nu, cik? Kāds 2-3 tāds epizodes bija, kur likās jau visam nosturējuši uzvaru. Un pēdējā brīdī tomēr izdodas pēdējā sekundē pielabot neprecīzes solmetienu sācēčiem. Nu, es domāju, ka visiem ir skaidrs, kā Ventspils metīs garām šo te solmetienu. Tā viņš arī darīja. Dievs dod, lai Ventspiliem emocijas tiešām būtu arī atlikuši šim te 5 minūtēm. Jādomā, ka ļoti daudz tikai fiziski psiholoģiski paņēma šīs te minūtes. Tādēļ uzticamākie līdzstrādnieki tiešām ir kārtīgi pamodušies. Maza tāda elīte vārās tagad apkārt laukumam. Todd Abernethy. Ilgi meklē, ko darīt. Jahmars Youngs. Putiņa Page. 10 sekundes ar būmu Ventspiliem vēl. Piespēju Vīlārdam zem groza. Oj, tur. Bumba paliek Ventspilniekiem, pilnīgi pareizi.
Nsonwu laikam uzskata, ka Vilardam pieskārās vēl bumbu pēc tam. Nu, man aizties, ka Nsonwu rokas aizgāja. Nesaprotās nedaudz Roanne basket, bet tikai 5 sekundes. Vai to lēdz dienē? Atsimredzot, jāiet aktīvi uz grozu! Nu, balsts tāds iespaidīgais. Nsonwu stāv zem groza. Dara savu. Trīs reizes apturēja Ventspilnieku uzbrukumu viens pats cilvēks. Lūk, ko nozīmē šās te stāvs zem groza. Nu, man izties tā, ka pirmajā šajās te sekundēs apjukušāk tomēr izskatās Roanne basket spēlētāji. Bugarškovs neļauj tur tā ar kaut kādu bakstīšanos spēlētājiem aizdauties. Zaķim fiksēs noteikumu pārkāpumus par Nsonwu grūstīšanu. Nu, grūti pārvērtēt šī spēlētāja nepieciešamību komandām šeit. Uzmetiens gan nav precīzs. Tas priecē. Derēt pēc atilgāku laiku pārņēt vadību varbūt ko. Todd Abernethy. Ronaldu Zaķi piezīme uzbrukumā. Groz galvu vētrā, smaida Zaķis. Nocerēdot, tomēr Zaķis pārcentās nedaudz šeit. Abos laukuma galos. Pirmā reizē nedaudz jau tomēr ar pozitīvu momentu bija. Neiemet apsodmeties Nigērietis. Tagad gan piezīme uzbrukumā un jāspēlē aizsardzībā. Un Nsonwu pēc Vilārdu. Nu, kaut kā jānāk palīgā. Tādiem te gājieniem uz grozi. Abernethy gan izlaiž bumbu, tomēr saglabā to, bet todēļ līdz grozam netiek šajā situācijā. Jahmar Young gan iet līdz galam un ir precīzs. Nsonwu soļi ir plaši, bet nu tik ātri, protams, kā Youngam tie nav. Vienu punktu deficīts Ventspiliekiem jāatstās aizsardzībā. Un jāpaņem vadību, lai neatrastos tā visu laiku vadībā viesi. Diabete uz Nsonwu. Trīs Ventspilnieki aplēcis iespaidīgo nigērieti. Nu, šodien šī te recepte tomēr strādā ārkārtīgi labi. Lielākā daļā gadījuma ir cieši, ka nav lakumā Martins Meiers. Ja bumba nonāk līdz Nsonwu, tad viņš ir precīzs. Nu, ļoti produktīvi pagaidām aizvedu komandas pagarinājumu. Raits ilgi meklē, kam piespēlēt Holands. Nsonwu, protams, atkal prasa bumbu, protams, to saņem. Labi padaudzē tur, jā, nē, diemžēl neizdodas pārķēt bumbu, 2 sekundes. Sapinās Raits, bumba zaudēta. Oho, mamādī dienē! Nu nezinu, vai ar domu spēku, vai viņš ar pirstiem pieskārās bumbai, bet kaut kā grozā viņš to dabūja. Izdevies paņemt vadību ir Ventspilniekiem, labi nospēlēm aizdzībā, bet tam nāca palīgā dienē neļaut. Un, nu nostaigai pēķis tagad. Pēķis nenostaigā, bet pēķis ir neiemet bumbu grozā. Mierīgi un prātīgi jāiemet, tagad gan ir jāiemet bumbu grozā. Abernethy. Dienē. Dienē atkal saņem bumbu atpakaļ. Atkuram bēžģiem pustālais precīzi! Pusotru minūtu nedaudz vairāk jāspēlē pirmajā pagatājumā. Nu, tiesneši aicina Ventspilnieks apsēsties. Nu, lai jau. Pamodusies kārtīgi Ventspils publika ir. Vajadzīgs ir trilleris šeit publikai. Gandrīz kļūdās, nebija tādā uzrāvienā. Dienē, Holandam tālmetiens. Precīzs Holandam tālmetiens. Jā, nu lūk, ko nozīmē komandas līderis.
Abernethys. Vilārds. Dianē iet uz grozu. Un divi punkti nu no augšu neieliek. Bet galvenais, ka ir divi punkti. Holands pat necentās vairs nekā traucēt Dianē. Saknējies izskiet pēdējā minūte sāksies papildu laikā. Plus divi basto klubam Ventspils. Jācitās tagad. Raits ilgi driblējās. Peičs. Diabete. Holandam piespēl ārā. Trīs punkti grozā. Nu, slepkalniecisks duets vienkārši ir Roans Rindas. Kad izdodas apturēt Sonu, tad nu kaut kāds letardiski miega piebeļš pamodās Holands. Plus viens jau sāncenčiem. Mums izdodas saklabāt, bet uzbrukuma laiks iet uz beigām. Todds Abernethys, trīs punkti! 15,9 sekundes! Trakas epizodes abos laukuma galos! Jones Holands! Otrā galā ar kaut ko līdzīgu vēl trākākā bija Todds Abernethys. Minūtes pātraukums 15,9 sekundes pirmajā pagarinājumā. Un te neko nevar saprast šeit te mačā. Drīz palikšu bez balss. Vēl trākāk nekā būtu palicis bez balss, ja es būtu tagad vienkārši tribīnēs. Jā. Krietni nemacināks minūtes padvākums ir uz Ventspilnieku soliņu. Ātrāk viss lietas stāsta vētra. Luka Pavicevičs tā lēn un mierīgi saliek ķeksīšs uz dēlīšu. 15,9 sekundes. Ventspilniekiem. Ārturs Strēlnieks Ventspilniekiem laukumā devies. Jahmars Jungs ievelk elpu. Nekāds izmaiņas nav. Nav nekādas izmaiņas Roane basketa pieciniekam. Raitam Bumba. Bet viņa Vilārds paliek savu viens pats zem groza. Oj. Todds Abernethys. Noteikumu pagā mums pret viņu 3,4 sekundes. 3,4 sekundes. Un piektā piezīme arī Raitam tā ir. 3,4 sekundes uz tablo. Filips Brodo devies ir laukumā. Raita vietā. Nu novēlēsim, lai viņam bumbai nebūs, lai jāpieskarās šeit te mačā. Todds Abernethys. Lūbiti līnijas iepil bumbu grozā. Tiek skaidrosāt, ko darīt Ventspilniekiem. Mēs garām varbūt. Todds Abernethys divreiz ir precīzs. 3,4 sekundes diabetē neļāk mēs viņam. Laiks ir beidzies! Basketbola klubs Ventspils izrauj neticamāko uzvaru. Es teiktu, neticamākā uzvara klubu vēsturē vienkārši tā ir. Neticamākā uzvara. Nu, nav man tiešām divu vārdu. Pirms šīs dienas spēles, ne vakar tas bija noskrījos trako spāņu spēli. Pagājušajā gadā, kur komandētājs palika bez balss. Un spējās nelabā balsī un novēlēs sev to pašu šodien. Un to es arī esmu saņēmis, un to arī viss jūs apsveic. Neticamākais panākums. Un basketbola klubs Ventspils ir iekļuvs FIBA izaicinājuma kausa. 8. ceturtdaļa finālā, otra sezona pēc kārtas. Nu, citējuši Anatolija Kreipan, vai jūs varat noticēt tam, kas tikko ir noticis? Nu, tiesa, ne Turcijā, bet tas ir Ventspilī. Praktiski neticamu spēli maču, kuru gan izjau varēja norakstīt Ventspilnieki izglābi. Svin vēl vienu uzvaru pagarinājumā pēc Roan Basket.
un iekļūst FIBA izaicinājuma kausa astotniekā. Nu, sveicieni visiem Ventspils līdzjutējiem un basketbola draugu Ventspilī. Lielis basketbola vakars. Cerams, ka šie nebūs vienīgie pēdējie prieka Ventspiliekiem Eiropā. Viņi nav to pelnījuši, lai šādi vietā sezona beigtos. Nu ko, līdz nākamajā spēlē Ventspilī? Tikpat veiksmīgām cerams.